Nu, ko esiet sveicināti? Šie būs 10 padomu cilvēkiem, kas ir karantīnā un pēc tam iziet ārā no mājām negrib būt ar lieko svaru. Jā, nu šī vīrusa dēļ diezgan daudziem cilvēkiem ir atcēlušies lidojumi, tāpēc nekvēlējam ārā vēl aizvien savu koferi, bet varam pāris veidos viņu izmantot. Varbūt jums paveicis ar kaimiņiem tāpat kā šiem spāņiem un varat kopā nodarboties ar aerobiku. Tā, vēl viena ideja, uzvelkam smagumu kaut kādu, ja, kā šo vesti, piemēram, un visu atlikušo dienu viņu nenovilciet. Iespējams, arī jums ir nobesījis kāds no saviem ģimenes locekļiem, ar kuru jums tagad ir jāpavada pilnībā katra diena. Šeit ir variants, kā izmantot kādu no viņiem liederīgi. Protams, mēs arī nevaram aizmirst par klasiskiem vingrinājumiem. Es pieļauju domu, ka cilvēki, kas tik daudz nopirkt tuāles papīrus, nemaz nepaspēs viņus izmantot, tāpēc šeit ir opcija. Tad, kad ir šāda dīkstā, tad ļoti grib skatīties arī televizoru, bet, lai to darītu sportiskāk, sēžam uz iedomu krēsla. Tā, nu, ja tu vēl aizvien esi atradis pielietojumu šīm, ja, grāmatām, tad rekur, ko tu ar viņām var darīt. Es tad izmēju labāk lasu grāmatas. Nu, ārā mēs iet nevaram mētāt bumpa grozu, bet mēs to varam darīt istabā. Tā, un rekur papildus vēl padomas sporta draugiem, NHL, NBA, jā, NFL līgas ir apstādinājušas savas spēles, jā. Rekur piemērs, kā cilvēki ieslēguši kādā no savām konsolēm, jā, šo spēli, demo versijā, interesējošo un fanu līdz tā ir, kā to notika tagad dzīvē.